Labdien! Kādai pasaules čempionai tenisā pēc uzvaras viņai jautāja, sakiet, cik ilgi jūs jūtaties laimīga, tāda priecīga, ka liekas visa šī pasaule jūsu rokās. Un viņa pateica 2 minūtes. 2 minūtes tiešām, ka tu tikai tāds pilnīgi atrāvies no zemes un viss. Un pēc tam atkal rutīna. Pēc tam atkal dzīve iet uz priekšu, un tiešām tu nevari vairs turēties pie tās pagātnes, jo no tevis gaida atkal nākotnē jauns rezultāts. Protams, tas ir labi, un tomēr kaut kādā veidā tas ir slikti, ka nav rezultātu, nav veselība, tu neesi vajadzīgs vairs ne treneriem. Tu faktiski esi tāds kā atkarīgs no publikas, un tev īsts laimes nav. Visas arī saprot, ka kādreiz tevis nebūs šeit, un kādreiz arī rezultāti būs jau citi, un cilvēkiem vajadzīgi ir jauni uzvarētāji. Un tā praktiski ir visās jomās. Un liekas, nav nekas tāds paliekams, nav nekas, pie kā tieši varētu pietverties un tā teikt, ka es esmu laimīgs, ka tiešām mana laime, viņa ir paliekoša. Bet es gribu pateikt, ka šodien Dievs dod tādu laimi. Dievs dod tādu prieku, kurš ir paliekošs. Un arī lasot Lūkas evaņģēlijā 10. nodaļā, un var redzēt, kā tas kungs ir teicis no 17. līdz 20. pantam. Un tie 70 pārnāca un ar lielu prieku stāstīja. Kungs, pat ļaunie gari mūs padodas tavā vārdā, bet viņš sacīja, es redzēju sātanu kā zibeni no debesīm krītam. Redziet, es jums esmu devis spēku, ka varat staigāt pāri čūskām un skorpioniem un katram ienaidnieku spēkam, un viss tas jums nekā nekaitēs. Tomēr nepriecājieties par to, ka gari jums paklausa, bet priecājieties par to, ka jūsu vārdi ir ierakstīti debesīs. Un tiešām mums vislabākais vēl ir tikai priekšā. Atceries, vislabākais tavā dzīvē, jebkurā jomā, jebkādā veidā, jebkādā vecumā, vislabākais vēl ir tikai priekšā. Tāpēc mēs ejam uz to brīnišķīgo mīlestību, ko tas kungs mums ir sagatavojis. Mīļais kungs, es pateicos tev par to prieku, kas mūs gaida debesīs. Paldies, ka mums ir tiešām visu laiku iespēja priecāties, ka mūsu vārdi ir ierakstīti dzīves grāmatā, Jēzus, tāpēc, ka tu mīli mūsu dēļ, tāpēc, ka mēs esam glābti, nevis tāpēc, ka mēs tev baigi meklējam, mēs baigi kaut ko izdarījām, Jēzus, visu tu izdarīji, tāpēc šodien mēs esam tev pateicīgi, mīļais, ka mēs varam dzīvot priekš tevis, ka mēs varam kalpot tev, Dievs, un zināt, ka nāvis vairs nav, viņa ir uzvarēta, Dievs. Paldies tev, es pateicos tev. Svētī, lai mēs priecājamies par mūžīgo dzīvi, lai mēs neesam pielipuši pie šīs te zemes, lai sātans mūs neapmāna. Es pateicos tev par visu. Svētī, Dievs, šo te cilvēku, kas tagad arī šo te raidījumu klausās. Es tev lūdzu svētī. Paldies tev, es pateicos tev Jēzus vārdā. Āmen. Esiet svētīti, mīļie. Lai Dievs palīdz turēties pie mūžīgās dzīvības. Un mēs būsim uzvarētāji. Visu labu!